Bravo Armandam Krauliņam par to, ko viņš ir izdarījis Latvijas basketbolā. Šīs dienas spēle veltīta viņa piemiņai. Visi laukumā esošie spēlētāji un spēlētājs ir kaut kādā mērā bijuši saistīti ar Armandu Krauliņu, spēlējuši viņa vadībā. Tieši no viņa mācījušies, strādājuši kopā, tā kā būs interesants basketbols, un es domāju, ka šie vīri un dāmas godās viņu piemiņu ar lielisko sniegumu Anet Jākaps un Žogot, tikmēr gūst savus pirmos punktus. Kaspars saspēle, redzam. Āķīts no Kaspars Ciprus, vecākais. Meklē iespējas, Arnis bija ļoti labs. No tām tie līnijas, bet redzam šodien, viņš ir Kaspars saspēle. Ciprus no augšas! Kas tur te notiek? Kaspars Ciprus! Reisais trašs. Nērmunds Olejko. Lūdzu! Labajam krastam. Kāds Puržnieks arī vēl pulveris savs. Armanda Krauliņa piemiņas spēle. Tev kā bijušajai spēlētāji, kādas ir tās atmiņas, kas ir palikušas no viņa laikiem? Viennozīmīgi tās labākās atmiņas. Un es jau esmu teikusi vairāk kārt, viņš bija treneris, džentelmenis. Un visu labāko. Neviena slikta atmiņa, un tikai ar labāko. Un tāpēc arī mēs esam šeit sapulcējušies visi. Sieškins tālāk. Uz priekšu kubliņu no pustālās distances. Paziņās! Paško! Oh! Ej! Ar kreiso! Gūda! Paško! Tai. Varis! Varis Krūmiņš no tālās distances. Opa! Ciprus jau labā pozīcijā, laba piespēle. Kaspara piespēle Ievai Kubliņai. Lieliski, lieliski spēlē kreisā krasta komanda. Kaspars Ciprus, pasēc, kā strādā pie groziem. Opa, pēc pagrieziena ar danku. Izrādās, ka Ciprus arī tāmāk. Olejko vēlreiz no tālās distances. Un 67 redzam, kas valsts uzkars. Ceturtais trīnīts jau šodien. Logā, un vēl viens ātrais. Šnefs, 3-2. Paralēli piespēles. Un lūdzu! 33. Vēstu, te ir Armanda Krauliņa audzēkni, nevis. Kaut kāds trītbolists sanākuši, pilnīgi cits vispār līmenis. Tur labs izspēlīts bumbas kustība, viņi jau pēc rebaundiņa, pēc bumbām atlākušajām jau viss savās pozīcijās. Trīs tūras. Un nozok! Nu, Andēbel lieliski, lieliski! Nē, nolas. Neviens nepasauc! Paliek! Ai! Četri bumbi! Edgars Šnefs ir iekārtas tiešām tādu. Ļoti liela enerģija spēlē, atrod Anet. Tā ir gudra komandas spēle. Atrod labāko snaiperi un brīvmētienu kerīt grozā. Tūlo iemēs trīnīt, Kaspars Ciprus paskatās no 3 punktu metienu līnijas, bet tad saprot, ka spēcīgāks ir tuvāk grozam. Bušiņš gan ir snaipers, viens no labākajiem snaiperiem. Šis mačs noslēdzies ļoti rezultatīvs un arī labs pienesums Ukrainai, 6-58. Ledus vannas pāris nevajadzēs. Augstnaliņa labāk. Kāpēc! Paldies!